tev ir kāda monofīla augli? Es jau apstājos pie vārds monofīls. Jā, tas bet, ir tā kā monofīla ir un... monofīls ir vienkārši, kura pirmkārt ļoti amortizējās. Respektīvi, tu nevari, labi, ja tu mētās tur kaut kādu rotiņu vai kaut kādu dzelzi, tad, nu, varbūt nav tik būtiski. Bet ja tu gribi izspēlēt kaut kādu voblerīti vai iedot māneklim savu spēli, ar monofīlu augu tu to neizdarīsi, tāpēc, ka viņi ir šausmīgi elastīgi. Un arī zivi piecirst tu nevarēsi. Nu, ja palaimēsies, viņi pati uzsēdīsies. Ja nepalaimēsies, tu vienkārši dabūsi skaistu emociju kātā, kur tu pa lielam nesadīsi. Tāpēc labāk ir izmantot pītās auklus. Kāpēc ir šitādas tirgo vispār? Nē, viņas ir citām metodēm labas, bet ne spinīgošanai. Daudz viņas izmanto fīderim, kas ir no krasta copēja pludiņu makšķerēšanai. Viņas izmanto, bet spinīgam tā ir, nu, rupi sakot, ļoti liela aizvēsture. Nu, viņas neizmanto vairāk.